Re, viss ēters ir te! Vince Amoliņš un operātors arī Aigars Kavaļevskis arī ir veidojuši reportāžu par Popasnu un Ukrainas austrumos vien dažus kilometrus no šīs kontaktlīnijas ar Krievijas atbalstīto separātisku reģionu. 2014. Gadā šajās apkaimēs notika sīvas kaujas. Tagad šo teritoriju kontrolē Ukrainas spēki, taču kontakta līnija joprojām ir tepat netālu, un apdzīvotās vietas šeit ir joprojām apdraudētas īpaši pēdējās dienās, kad ir pastiprinājušās apšaudes, un Krievija atklāti ievedusi savu karaspēku turpat otrpus kontakta līnijai. Viena no šīm vietām ir Popasna Luhanskas apgabalā. Sacaurumota norāda par iebraukšanu Luhanskas apgabalā no Doņeckas apgabala. Pēc izbraukšanas caur armijas uzraudzītiem kontrolposteņiem ierodamies Popasnā. No šejienes līdz kontaktlīnijai, aiz kuras teritoriju kontrolē Maskavas atbalstīties separātistu kaujinieki, apmēram 5 kilometri. Pēdējās dienās biežāk dzirdam artilērijas dunoņa, par kuras izmantošanu Ukraina apsūdz separātistus. Trivožna. Satraukums dzīvojam ar trauksmes sajūtu. Savas pozīcijas neatdodam, šājam dienu un nakti. Pašā pilsētā lādiņi pat laban nekrīt, taču tiem, kas dzīvo ārpus tās tuvāka kontaktlīnijai, gan trāpīts mājās, gan cietus infrastruktūra. Maskā patīkama un maskā saprotama. Pēdējo dienu situāciju raksturo vietējie, kas pilsētā esot ieradušies no tuvējā ciema. Ni svietu, niet, ni gāzu, ničo. Nav ne gaismas, ne gāzes. Nekādas civilizācijas, elektrības piegāde, pārautu, baisi. Šeit pilsētā vēl vismaz kaut kā, bet tur ciemos, tur tālāk divi ciemi, tur ir pavisam baisi. Popasnā norādes uz bumbu patvērtnēm, ja lādiņi sāka krist arī šeit. Tiekamies ar Luhanskas apgabala Ziemeļdoņeckas rajona administrācijas vadītāju. Uzreiz pēc ārkārtas sanāksmes saistībā ar situācijas sāsināšanos, tostarp, lai apspriestu elektrības piegāžu un dzeramā ūdens nodrošināšanu kontaktlīnijas tuvumā dzīvojošajiem. Pat labam situācija ir bīstamākā kopš 2014. 2015. Gada, kad notika kaujas par Debaicevu. Vēl neesam nonākuši līdz tādam krīzes līmenim, kāds tas bija tajā ziemā, taču kopš tā laika šis ir lielākais sāsinājums. Piefrontes rajonā regulāri redzam Ukrainas armijas militārā transporta kuftība un arī ātrās palīdzības automašīnas ar ieslēgtām bākugunīm. Pēdējās diennaktīs pastiprinoties apšaudēm Ukraina ziņojusi, ka dzīvību zaudējis vismaz viens civiliedzīvotājs, bojā gājuši vairāki Ukrainas karavīri un katru dienu arī ievainotie. Gince Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija, Austrum Ukrainā.